Litriem sviedru tiek izlietas cīņās. Decibeliem emocijas tiek izkliegtas tribīnēs. Uzvaras un zaudējumi. Sports tās ir patiesas emocijas. Sports tie ir panākumi un ir arī neveiksmes. Katra spēle prasa daudz, prasa spēku, izturību. Katra spēle prasa lielu daļu no mūsu dzīves. Bet tas viss ir veltījums jums, mūsu līdzjutējiem. Dažreiz redzam pat bailes pretinieku acīs, kad viņi ierauga Rīgā pilnas tribīnes. Ir grandioza sajūta arēnā, mājas spēlēs būt vārds. Tāda sajūta, ka arēnā līdzjutēji norāja jumtu, un tā vēl arī. Nav grūti sodīt par neveiksmi, pagriezt muguru un vienkārši aiziet. Spēle sastāv no mirkļiem, no momentiem, no iespējām. Uzvaras un prieku brīžos mēs esam vienoti. Mēs esam kā viena liela ģimene. Mēs esam viens par visiem un visi par vienu. Un ziniet, draugi, tādiem mums ir jābūt vienmēr. Brīžiem šķiet, ka pamatīgi pieviļam jūs, bet ticiet man, laukumā mēs atdodam sev visu. Gribēju jums vienkārši pateikt paldies par to, ka mums ir tāds sastais laukuma spēlētājs kā jūs. Daudzas mūsu uzvaras noteikti arī jūs nopelnas. Dzīve ir pilna pārsteigumu, pagriezienu, kāpumu un kritumu. Hokejs ir spēle, kuru mēs spēlējam, mīlam un kurā mēs dzīvojam. Ziniet, mums tiešām ir paši labākie līdzjutēji pasaulē. Un tie nav tikai tukši vārdi. Tā ir patiesība, kuru izjūt katrs, kurš kāpj uz šī ledus, bet visvairāk novērtējam mēs. Paldies jums par sezonu. Paldies par emocijām, ko sniedzat arēnā un mājas spēlēs.